Mūsu projektā mēs mācījāmies, darbojāmies praktiski, mācījāmies darot. Un darot kādu vienu lietu, projektā tās bija mācību uzņēmumu komandas, mēs apvienojam jau dažādas mācību jomas, gan uzņēmējdarbību, gan tehnoloģijas un dizainu, svešvalodas un vēl dažādas citādākas atkarībā no tās idejas, kuras jaunieši bija izdomājuši un izvirzījuši sev kā komandas uzdevumu. Un to šajā mācību gadā ir sākuši darīt arī visas Latvijas skolas, īstenot pilnveidoto mācību saturu un kompetences pieejā balstīto izglītību. Mēs jau to darījām, mācījāmies un tāpēc bijām jau soli priekšā. Un tie skolotāji, kur bija iesaistījušies projektā, jau guva pieredzi, kā tas ir apvienot dažādus mācību priekšmetus vienā, radot papildus jēgu skolēniem, darot, mācoties un pilnveidojoties. Startautiskā DigiJūs projekta ietvaros tika izveidots mācību līdzeklis, kuru ir iespējams izmantot, īstenojot skolu 2030 jauno kompetenci pieeju mācību saturā. Mācību līdzeklis ir domāts vidusskolas skolēniem un iespējams viņu integrēt tādās jomās kā sociālās zinības un vēsture, dizains un tehnoloģijas un uzņēmējdarbība. Projektā no Ventspils ir iesaistīts 3 skolas. Ventspils valsts 1. ģimnāzija, Ventspils 2. vidusskola un Ventspils 4. vidusskola. Kopā mēs esam 50 jaunieši, kas projekta 2 ciklos ir apguvuši jaunas zināšanas, prasmes, ieguvuši labus draugus ārzemēs un, protams, ieguvuši plašāku redzesloku, lai iesaistītos digitālajā uzņēmējdarbībā. Jaunieši veidoja mācību uzņēmumu grupas, komandas, kurās bija jābūt vismaz no 2 valstīm. Bija gan tādas, kur bija no 2 valstīm, pat bija tādas, kur bija no visām 3 valstīm, pa kādam no pārstāvjiem. Komandas nebija lielas, 3 līdz 6 cilvēkiem, un tās, protams, ka strādāja attālināti. Bija arī šīs tikšanās reizes lielajos projektu pasākumos, bet tās notikās 1 reizi semestrī. Pirmajā semestrī bija šī idejas attīstīšanas fāze, kurā jaunieši pirmām kārtām mēģināja veidot komandas līdzīgām interesēm balstītas, tad pētīja tirgu, vai šāda ideja vispār būtu mērķtiecīgs tālāk attīstīt. Savukārt 2. semestrī skolēņi ķērās jau pie prototipu veidošanas, sākot no pavisam vienkāršiem, uz papīra zīmētām skicēm, no kartona taisītiem modeļiem, pārbaudot, rādot potenciālajiem klientiem, vai šāda te biznesa ideja, viņuprāt, būtu tālāk virzām. Nākamajās stadijās jau to varēja darīt ar kādām augstākām tehnoloģijām vai projektējot datorā kādas modeļus, veidojot vizualizācijas ar 3D printēšanas paņēmieniem, radot jau taustāmus šos gala produktus. Savukārt 3. semestrī jaunieši mācījās pārdot un apgūt gan e-komercijas zinības, gan dažādas noformēšanas paņēmienus, lai viņa ideja varētu virzīt tirgū. Un pašā noslēgumā bija šīs pitch stila prezentācijas investoru žūrijai, kas tad deva savu gala vērtējumu, kā tad komanda tikusi galā visās šajos 3 semestros. Projekta ietvaros dalībniekiem bija arī iespēja papildināt savas tehnoloģiju prasmes. Skolotājiem tās bija dažādas apmācības, bet jauniešiem tā bija iespēja darboties dažādās tehnoloģiju darbnīcās. Virtuālās realitātes tehnoloģijas, 3D printēšana,
CNC, jeb programmējamā frēze, lietu internets un vēl dažādi citādāki interesanti gadžeti, kurus jauniešiem izmēģināt un saprast, kā ar tiem darboties, kā tos izmantot savu produktu attīstībā. Un pat, ja tas viņiem nenoderēja tieši savu biznesa ideju attīstībā, tad šīs zināšanas būs šī pievienotā vērtība, ko izmanto tālākajā dzīvē. Projekts ir par sadarbību. Pirmkārtām jau sadarbības starp tām valstīm, kas projektā iesaistījušās. Projektu īstenojam Centrālās Baltijas jūras sadarbības programmā, un šīs programmas mērķis ir tuvināt partneru valstis. Un caur šo tēmu, kas mūsu projektā ir izvirzīta kā galvenā digitālā uzņēmējdarbība un jauniešu iniciatīvas, mēs to darām. Mēs iepazīstam mūsu kaimiņu valstis un saprotam, ka mēs esam līdzīgi un arī, protams, ka dažādi. Un viens no otra mācamies un augam. Un ticam, ka nākotnē, kad jaunieši jau būs sev pierādījuši izglītībā un iesaistījušies jau visticamāk arī uzņēmējdarbībā vai sabiedrības pārvaldē, un šī sadarbība starp valstīm būs jau daudz augstākā līmenī.